šovakar kādiem, nezinu, 1:00 naktī iet Twitterī un skatās sludinājums. Sludinājums kļūt pēc Ziemassvētku vecīti. Un jā, tad es nolēmu varbūt tomēr pamēģināt. Jā. Jā, un šobrīd es dodos uz lielveikalu, kur es piestrādāšu kā Ziemassvētku vecītis. Ziemas silta. Lustig jauno. Jā. Tak man rūķi aizgāja. Kas? Tā man gāja? Nē, es saku, man rūķi aizgāja. Pats interesantākais bija tas, ka to bērni tik daudz un tu visus neatceries. Bija tādi, kas vienkārši pieto to reizi un prasa konfektus. Un tu vienkārši stāv un domā, viņš bija vai nebija. Un jā, un kā viņam neiedos tās konfektus. Jā, daži godīgi bija, daži nē. Pirmā darbdiena ir galā, būt pa vecīti, tas nav viegli. Jo bērni dažādi, daži baidās no vecīša, daži laimīgi, daži vienkārši raud. Ja paprasam noskaidrt dzejoli, lielākā daļa skaitlot dzejoļus, kuros ir lamu vārdi. Bet tā jau forši, būt pa vecīti, padalīt konfektus mazajiem. Jā, ko lai vēl piebilst? Lielākā daļa kautrējās, nofočēties, pieiet klāt. Ir tādi, kas pieskrien, apskauj, iedod 5. Un jā, rītā būs otrā darbdiena, pēc gaidam video. Čau!